Ir sākušies vispārējie dziesmu un deju svētki. Šogad aizritot 150. Gadu jubilejas zīmē. Ar dziesmu un deju svētku simbolu, virsdiriģentu, kā arī virsvadītāju cildināšanu un svētku dalībnieku ierašanos Rīgā no visas valsts sācies šīs vasaras krāšņākais Latvijas notikums. Tiešraidē dienas ziņām pievienojas Vita Anstrate, kas seko svētu atklāšanai. Sveika, Vita! Labvakar, Ilze, sveicināti skatītāji. Man patiešām liels prieks sākt ziņas ar priecīgu notikumu, ka jā, vispārējo dziesmu un deju svētku sākums ir sagaidīts un cilvēki ir sabraukuši šeit Rīgā. Mēs pat labam atrodamies viesturdārzā, laiks ir silts un saulains, tieši tāds kāds vajadzīgs, lai būtu labs noskaņojums svētku atklāšanā. Un viesturdārzā pirms dažām minūtēm noslēdzās koru virsdiriģentu un svētku virsvadītāju godināšana, un mēs varam redzēt, ka cilvēki vēl nav izklīduši daudz uzņem kādu fotogrāfiju un vienkārši bauda laiku šeit. Par šo tradīciju tūliņ pastāstīšu nedaudz plašāk, jo secīgi ir jāsāk ar to, ka jau agrākā pēcpusdienā viss oficiāli sākās ar dziesmu un deju svētku karogu cildināšanu Rīgas Latviešu biedrības namā, proti šie karogi tika izrādīti uz skatuves, tika atklāti svētki ar Latvijas valsts himnu, valsts amatpersonu uzrunām un izskanēja arī dažas dziesmas no svētku repertuāra. Bet jau tālāk pievakarējā pieciem, kad cilvēkiem beidzās darbs un šeit brīvā dabā jebkurš varēja nākt, tad notika šī te nākamā tradīcija, koru virsdiriģentu un svētku deju virsvadītājus godināšana, piedaloties arī valsts prezidentam. Un jā, šie ir cilvēki, bez kuriem būtībā nav iedomājami šie svētki, jo, protams, katrs dalībnieks ir svarīgs, bet virsdiriģenti un svētku virsvadītāji ir tie, kas parūpējas par to, lai dziesmas būtu atbilstošā kvalitātē un arī, lai dejās visi zīmējumi būtu pareizi izdejoti. Un arī mums pirms šīs tiešraides bija iespēja parunāties ar diviem debitantiem, cilvēku, kurš pirmo reizi būs virsdiriģenta godā un deju virsvadītāja godā, un viņu pārdomas mēs, protams, atspoguļosim plašāk panorāmā. Tā kā būtībā jāsaka, ka jā, svētki ir atklāti un varam sākt baudīt vienu īpašu nedēļu.